Jā, Kristi, bet vēl tur tavu intuli. Viņam bija līdz pasmaidi par Kristi. Jā, vai ne, tu filmē. Ej, kāpēc. Čau, Tāpēc ir visi pieteikti. Jā. Mēs esam LNTS čavā. Tur šādā fonu vai? Runāsim atkal. Keiti, pagaidi! Atrāk šurpā! Atrāk! Šīs ir galvenai cietušais! Cietušais! Es neinteresi par to, kādu līdz viņa ir ģimene. Viņa ļoti raud, viņa ļoti emocionāla. Keiti, pagaidi! Viņa ļoti emocionāla. Un tā ir debīla Krista! Viņas mamma, kas ir mūsu Kura? Krista nav atūkējis! Un viņai neki botas! Un viņa ir ļoti emocionāla, jo viņas mamma tikko viņa atkal sāskata. Visas kājas ir pilnīgi zila! Jā, bet neteikti! A tā! Un Lūka aizgāja mūsu žūri. Ļoti apaingojāt un... Tāpēc, ka mēs filmējām. Nofilmēts! Aģi atvērti! Tāpēc! Nē, ir labi.